Re, viss ēters ir te! Un tiešām, jā, ko tad darīt? Ko darīt Latvijas valsts piederīgajiem, kur Ukrainā noteikti ir nemazums? Par to arī runāsim turpmākajās minūtēs. Mums pievienojas Zanda Kalniņa Lukaševiča, ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra. Sveicināti! Labdien! Jā, nu situācija tiešām ir ļoti, ļoti saspringta, lai neteikt vairāk, ir arī reāla kara darbība sākusies, ir ziņas arī par pirmajiem cietušajiem un arī, diemžēl, par bojāgājušiem civiliedzīvotājiem. Zinām, no rīta jau arī ārlietu ministrs mums teica, ka ir dots rīkojums evakuēt Latvijas vēstniecību Kijevā. Ko tas nozīmē tiem Latvijas valsts piederīgajiem, kuri tur pat labam vēl atrodas? Mēs tiešām esam jau divu nedēļu garumā intensīvi aicinājuši mūsu valsts piederīgos pamest Ukrainu, un es vēl vakar arī teicu pamest Ukrainu tagad. Mēs šodien esam izsūtījuši 4. Reizi īziņas visiem Latvijas mobilo telefonu operatoru telefoniem, kas atrodas Ukrainas teritorijā. Tādi ir aptuveni 2000. Tāpat tās aptuveni ir 900 mūsu valsts piederīgie, kas tur dzīvo pastāvīgi. Cilvēkiem ir šobrīd saviem spēkiem jādodas ārā. Gaisa telpa ir slēgta, tas nozīmē, ka jālūko tātad pa sauzemes ceļiem, ar mašīnām, autobusiem doties prom. Ļvivā ir izveidots konsulārās palīdzības punkts. Mēs esam sagatavojušies šādai eventuālajai situācijai. Tas orientieris ir tūmā 17. Pasta stacijai. Tur ir kolēģi, kas būs gatavi sniegt konsulāro palīdzību atkarībā no situācijas. Iespējams, no turienes arī varētu būt kādi, ja tas būs iespējams vajadzīgs autobusi jau virzienā uz Latviju. Ir jārēķinās, ka var būt pārtraukti mobilie telefona sakari, arī internets sakari. Tādēļ ir liels lūgums cilvēkiem tiešām piefiksēt šo adresi, pierakstīt, kā arī vajadzīgās kartes vai dokumentus arī saglabāt sev tātad kādā analogā papīra veidā. Jā, nu tātad uzsvērsim, šis konsulārās palīdzības punkts atrodas Ļvivā un atrodas hostelī, kam ir nosaukums Sakura, netālu no 17. Pasta nodaļas. Jā, nu un tātad, kā jūs minējāt, apmēram 2000 Latvijas valsts piederīgie varētu pat labāk būt Ukrainā, 900 tur ir tādi, kas dzīvo pastāvīgi. Starp citu, ārlietu ministrija arī Twitterī bija publicējusi paziņojumu par to, ka izceļojot no Ukrainas ir aicinājums neizmantot ceļu Kijeva Čopa. Ceļš, kas šobrīd atzīm redzot, ir bīstams. Jā, ir izlūkdienesta informācija, ka šis konkrētais ceļš ir bīstams, un tādēļ ir aicinājums no tā izvairīties.